Es guļu kā akmens, un zem manis Daugava tek, un izskalo pamatus valstī manai, un es aizliedzu to kaitīgo Daugavas tecēšanu vienreiz un uz laikiem visiem, bet Daugava muļķe nemaz neapjēdz to aizliekšanu manu un joprojām turpina nodabā savā tecēt un tecēt. Un te arī varētu palaidīšu apkārt, te arī ir tas Aivara mīļotā māmiņa, viņš pa māmiņu tikai vienmēr man mīļotā māmiņa, nebija tā, ka viņš kādreiz teiktu man māte vai ko, viņš tikai mīļotā māmiņa. Un ja es uz viņu sadusmojos pa kaut kādām tur, tad viņš vienmēr man pavēstīja, ka viss pretenzijas, lai es sūtu mīļotai māmiņai, tadai ķielā 7/9, dzīvoklis 8. Un tā te arī varbūt man palaidīt. Un atsevišķi stāsts ir par bērniem. Jo tā bērnu dzeja, faktiski viņam īsti nebija tāda, pat tāda, viņš izļaužiem rakstītu dzeju, viņš, nu, it kā tāda speciāli viņš tā, nu, neizsvēra, ka tur īsļaužiem speciāli, viņš saka, tiem īsļaužiem dzeja jābūt tāpat kā garajiem ļaužiem, tikai nu, dziļāk, ja nopietnāk, ja, nu, faktiski grūtāk. Ja. Nu, viņam nebija starp to pašā, tajā, manuprāt, tajā viņa dvēseles, tajā substancē nebija tāda atšķirība, kurā brīdī viņš pats bija īsļaujuši un kurā viņš jau bija pieaudzis. Jo zināmā mērā tajos laikos bija arī jāuzliek tāda kā maska. Un vairāk vai mazāk dzīvojot represīvā režīma laikā, kur nu, viss pilns ar aizdomu un tādu nu, nu tādu ne tikai aizdomām, bet arī tādām kā tādā nosodījumā, ja tu nu, kaut kāds mēģināji kaut kā būt savādāks vai citādāks, tad tu gandrīz jau pretvalstisks. Nu, un Aivars tā viņu tāda maska, tā plivinājot tā bārdu un kā viņš te gāja caur visiem, nu, tajā pašā rakstnieku savienībā tur un visiem notikumiem, pasākumiem, ja viņš to izturēja to masku diezgan tādā tā ļoti, ļoti smalki, jo nu, faktiski arī viņš nenoņēma. Tagad mēs tur, piemēram, braukājam vai kā jau kaut kad tur tā dienām, viņš arī ikdienā viņš staigāja to. Un tad brīžiem mums tās sarunas bija tā kā ar Aivaru kā īsļauži, var Aivaru kā tāda eņģeļu pārzini, ja, vai tur tā ļoti, es domāju, ka tā arī tāda liela tāda balva ir, ka tu savā dzīvē dzīvojot, tu var būt no tāds kāds tu esi, ja. Nebaidīties būt kā bērns, nebaidīties būt kā nu, skolas viņš ienīda, principā, kad skolas ir viss ļaunuma pamats, ja, un ka bērni ir, kad viņi piedzimst, ja, nu, ir tas pats eņģeļa teorijas, ja, viņš piedzimst, tas bērns kā eņģelis, ja, viņš ienāk tagad šajā pasaulē, pilnā vardarbības un režīmu un dažādus tur uzstādījumus un to, un faktiski viņš tiek bojāts. Un tā, tie bojātāji ir ne tikai tie vecāki, bet nu, galvenais bojātāji ir tās skola, ja, kas to bērnu grib to, viņa to gaišumu, to uzticību, to abrīnu, kā viņš pa pasauli ienāk šajā pasaulē, kad tie to bērnu grib, kā saka, sabojāt visu šīs skolas.
Un viņš to arī nevis tā kā tikai deklarēja, bet zināmā mērā viņš pats arī to pārstāvēja. To neielaidās nekādās mācībās, jo nu, ka viņam pateica, ak, tu muļķis tāds vai kā, viņš saka, jā, es esmu muļķis, es ar to lepojos, ja, jo gudrību jau jūs tu varat katrs dabūt, ja, bet nu, muļķim, tas ir, man tas ir, kā saka, jāpiedzimst. Un tu to tā nemaz. Un tādās ikdienas tādos gājienos, kad pilnīgi, nu, pilnīgi privāti vai pilnīgi nopietni, kad tu tad viņā tas nu, es neteikšu, tas viņas tas pamats viņam bija tāds dabīgs, saprotams, ka vēlāk jau tik, ja es ilgāk ar viņu kopā biju kādas nedēļas, kur viņš atbrauc uz Burtniekiem vai Murjāņos pa mežsargu laikos klīdām pa tajiem mežiem tur dienā vai beigās es tikai noķeru sevi, kad es jau tādā ņurbulismā runāju. Es jau sāku runāt viņu vārdiem kaut kādiem, viņi tajā piegājienā un tad novēroju, ka cita arī viņš tā kā viņš ar to ne tikai ar tiem vārdiem, ko viņš lietoja savu to vārdu, kurā tur, lai viņi varētu sarunāties, tur arī kā lēnam iegāja tajā viņu leksikā, bet arī ar to uzvedību, to pasaules uztveri, tāda atbrīvotāka un tāda. Nē, es negribu te pa viņu kā kaut kā tādas slavas vai kaut kādas tādas nu, ideālas un kā. Bet vienkārši pa kādu tādu kā personību, kuras nu, Latvijā, kā saka, tādu otru Latviju nu, nav sastapus. Un nezinu, kad tāds otrs neibartiņš atnāks un vai vispār viņam ir tādam jāatnāk. Bet nu, tas runājot pa tiem bērniem, viņš patiešām bija tāds bērnu mīlulis, ja, un sevišķi jau, es zinu, kā man tur Unai un Madarai, ja, kas tagad jau lielas sveitas, tad es zinu, ka man Unīte jau bija tāda ļoti Aivaru gaidīja, un vienmēr, ka nāca, te ķērās viņam ap kāju, un nelaid projām un tā līdz reizei, kad viņš iesēdās tagad klēpī. Madara tervete iesēdās klēpī un Aivars uzlika to bārdu uz augšu un tad uzlika melnās brilles un tad kā ieraudzīja tad šausmās un tad kaut kā to Aivaru tā sāk respektēt. Bet nu, līdz tam viņa to Aivaru, kā saku, un ko viņa lika, tie sīkie, to arī Aivars darīja. Un ja vajadzēja, Aivars rāpoja pa grīdu, un ja vajadzēja, viņš tur. Un tad man bija suns, Sokrāts Murjāņos, un tas arī šausmīgi iemīlēja Aivaru, kā saku, man bērnu un suņu ārkārtīgi to Aivaru iemīlēja, kad gandrīz vai greizsirdīgs kļūn. Bet kā tas notiek tā, kad Aivars dabūn tagad kādu honorāru, ja, rubli par indiņu, ierodās Murjāņos, tur manā mežsargu miteklī tur. Un tur sēžam, es tur dzejnieku pulciņš un tā, kaut kādas tur cepts kartupeļu sauls puķeļā, kaut ko tur mēģinām sagrabināt kādam maliņam vai ko tur. Ierodās Aivars ar desiņām veselu, kā saka tādu, bet ne jau. Jau mums, tas ir Sokrātam tās desis. Un tad tur Bergmans mēģināja nozakt, un tad Aivars gandrīz viņam iesita, jo Aivars faktiski bija arī sportists. Viņš bija arī kaut kādā futbolists, arī zināmā pat izlasē vai kur jaunošos. Viņš tā it kā plants kājās un it kā viņš tāds, bet viņš arī bija, viņam tāds arī sportisks un stingrs, tāds pamats, ko varbūt tā nevarēja nu, tā iedomāties par viņu. Nu kaut šīs patiesums, nu, kas attiecībā
suņiem vai bērniem, ja attieksmē pret Aivaru vai Aivara attieksmes pret viņiem bija arī tāds noteikts, es domāju, rādītājs, tāds neviltots un paties, ko, kā saka, nevar neviens tur viņu vai pacelt vai pazemināt viņu, kā saka, nu, to dvēseli, tāds viņš arī bija. Un tāpēc viņam šī rakstīšana bērniem, ka jūs lasīsiet bērnu rakstām gabalus dažādas, ja ir, viņam viņa ļoti viegli. Neteiksim, bez darba, kas sēdās un uzrakstīja, un tā viņš, es arī domāju, ka man bija tā vairāk tā iespēja redzēt viņu strādājam, tieši tāpēc, ka mēs tur gadu desmitiem kopā, un ka Tērvetē dzīvoja, tad viņš Tērvetē tur nedēļām bija, un Burtniekots, un Cēsīs, un Darukalnos viņš bija ievācies tādā mājā, pamestā, nu arī komunistu laikos vēl, un tad Aivars atbrauc, un tad viņš bija reiz, ka viņš atbrauc faktiski rakstīt. Un Rīgā, ka viņš rakstīja, tad Sarmīte nu teica, ka viņš nav mājās, un vienīgais es tur drīkstēju vai neieiet, bet tad arī tā ilgi nekavējos vai tikai pateica, kas un ko, bet... Un tā dzejoja rakstīšana ir diezgan tāds nopietnis un arī grūts darbs. Un kad mēs viņam, viņš rakstīja tādos blociņos, arī man Ziedonim tādu blociņu, vēlāk es jau arī iegādājos, bet ļoti izdevīgi. Tajā blociņa tāda padomu laikā bija pa 4 kapeiki vai cik viņi tur maksāja. Un tad to melnrakstu izplēs un atkal rakstīs jauno variantu un tad atkal izplēs tā. Un tad beigās viņa tā smuka sarindojās tādā skaistā, ka varēja uzreiz ņemt tos dzejoļus, un viņš kā tik izvilkt blociņu, viņš nevis pa kādiem melnrakstiem, bet uzreiz viņš varēja lasīt un dot lasīt faktiski pamatā jau... Tā kā Aivars lasīja savus dzejoļus, nu to kā saka, ir, tas jau pats pa sev bija. Pat nevis ko viņš tur lasīja, bet kā viņš lasīja tā intonācija, jo tajā dzejā jau galvenais ir nevis tas, ko mēs dzirdam, bet tas, ko mēs jūtam. Nu, es kādu bērnu dzejolītu varu. Šeit ir... Aivara, kur viņš dzīvoja, Āži ielā, nu, viņam nepatika šis nosaukums Āži iela, viņš apmainīja viņu pret Āži bulvāri. Un arī, kur kaut kāds, vai milicijā, vai kur kaut kāds bija, kur bija jāsaka adreses vai kaut ko, viņš vienmēr oficiāli rakstīja, ka viņš dzīvo Āži bulvāri. Te tāda, tā viņa tāda. Faktiski domājam, jau arī izveidot arī tur Āžu bulvārī to viņu istabu kā tādu muzeju. Bet nu, tagad ar to biblioteku, tad laikam visu to bibliotekā, Nacionālā bibliotekā tur... Visi Aivara tās lietas, tad tur nodevs Armīta Aivaram sievu, un tad tur būs tāds Aivara Neimarta, jau ir faktiski tāds stents, ja, un kur. Un. Nu, es nolasīšu kādu vienkārši, varbūt, lai redzētu to piegājienu, ja, to atbrīvoto piegājienu, kādā veidā viņš strādāja pie bērnu izļaužu dejoļiem. Reiz, kad Bumbulītis sēdēja uz podiņu, kā tāds karalos uz troņa, vējš iepūta un turpināja pūst Bumbulītim dibenā kā tādā taurē. Un Bumbulīša dibens skanēja skaļi kā tāda taure. Un visi ļautiņi, arī dzen Bumbulītis pats, ilgi brīnīt brīnījās, kas gan tur tik ilgi, glīši un skaļi skan.
Runājot par Pārdaugavu, skaidrs, ka šeit ir viss tas visuma centrs, ir Toriņkalns un galvenais okeāns, ir Māras okeāns. Ja, un tā arī vienmēr tika tiklīdz ja kādā sarunā, pat tā privāti vai neformāli, vai kad, kur tika atgādināts, ka galvenais lielākais kalns ir Toriņkalns un kad dižākais okeāns ir Māras okeāns, nedod Dievs nosaukt Aivaru klātbūtnē Māras dīķi, tad tur riskēja, kā saka, ar visu. Pēkšņi bumbulītis ķēmoties sākā tāds klauns. Rādīja garas acis un mēli garu, kustināja zobus, bolīja pakaus un papēžus un tam līdzīgi ērmojās. Un tā bumbulītis būtu ākstījies 1000 gadu un dienu vienu, ja vien pēkšņi bumbulītis neatcerētos, ka todien saula cepina kā tāda cepešpanna, un tā labi jāskrien atvēsināt sauli. Un paķēris rokā Māras okeānu kā tāda spaina milzonīga, bumbulītis sāk rūpīgi kā tāds dārznieks laistīt sauli kā tādu tomātu. Nē, tāda, nu, kā tāda pilnīga tāda atbrīvotība un tāda ko. Nu, tā es saprotu, ka, nu, vai ko vēl varētu pie, man liekas, nu, ļoti daudz, jā. Kā tu vari izskaidrot to, ka viņam tomēr ļoti regulāri iznāca dzejas krājumi tieši padomu laikā? Jo tas viņa stiliņš ir tāds nepadomisks, protams. Jā, tas ir diezgan... Jā, ļoti regulāri, jā, ik pa 5 gadiem viņš arī to krājumiņu izdeva. Nu, var sakot, viņam bija tā, viņam bija dzejoļi, viņš bija ļoti tāds, pilnīgi negaidīti, nu, tāds ļoti kārtīgs attiecībā uz dzejoļiem, jā, tāds. Un viņš tagad tos dzejoļi, kas viņam uzrakstīt, bija vienā kaudzī tajā blociņā vai pārrakstītie jau rakstā mašīna, jā. Un tad viņš nesa šos dzejoļus uz jaunatni liesmu, kuru nes. Un katrā bija atzīmēts, kam viņš kā dzejoli ir aiznesis. Ja? Un ļoti sistemātiski, lai būtu katrā tajā iespējama izdevumā, būtu aiznesis kā dzejoli, vai rukā vai ne. Vai. Un tas bija viens, kā tad viņš rūpējās par to, lai tie viņa dzejolis tā vai tā tur parādās kādā. Nu, Māris Šaklais, kas tur, un tā jau viss arī Arvīts Skalbe karogā, un arī tajos dzejas almanakos, nu, vienmēr jau, nu, Aivaru ielikt, lai to tā drusku to, nu, arī to almanaku uzpodrināt kaut kā drusku, nu, tādās mazās devās, ja viņu tur sevišķi tie galvenā pārvalda valsts noslēpuma aizsardzībai presē, jau Glaulītis, ja viņš jau, nu, tā kā pieļāva. Nu, bet tieši tajos Aivaru dzejoļu krājums, kas, nu, viņu, nu, tā kā viņš bija rūpējās, ka tomēr viņu to vārdu tur ik pa brīdim ir un zina, un kad viņš arī diezgan konkrēti arī tur par to tā ir, tad bija ļoti grūti viņu kaut kādīgi tā atsist, nu, tāda. Bet vispār ir, jā, diezgan brīnums. Tā kā, sakam, ka tāds... Nozīmē, ka viņš kā rūpējās par to savu atpazīstamību caur presi, ja? Jā. Pēc tam tā izdevniecība nevarēja viņam tā īsti aptēt. Nu jā, jo viņš publicējies tur un tā, tad īsti nevar to pateikt, ka tas ir nekvalitatīvs, tad arī tie, kas tur viss, kā saka, tad nesaprot neko. Vai viņš arī uzstājās kopā ar dzejniekiem visādos? Jā, viņu ļoti labprāt aicināja, jo viņš bija ļoti atraktīvs. Un mēs braucam, kad pa skolām, tad es tur Aivaru vai vēl Haraldu, jā, nu tad, kad mēs tur,
nu, noturējam auditoriju ne pa jokam. Ot jums ieradies rūķis ir galvenais un tā, un tad viņš, kad sāk arī savus stāstījumus lasījumus, vai ne, viņš bija ļoti atraktīvs, ļoti nu, tāds saprotošs, un arī viņš daudz arī braukājam, un tāpēc es domāju, arī tas bija viens no iemesliem, kad neskatoties to, ka tur nebija tāda daudzmas pareizāka, nu, vai tāda, nu, tie dzejoļi, kad nu, tā viņi tīri. Nu, un tos dzejoļu, kad jūs skatīsies tos dzejoļu krājumus, tos sakārtotības, es biju kārtoju viņam lasām gabalus, un gandrīz es, lai sakārtot lapsām gabals, man bija no galvas jāiemācās visu dzejoļu, un ko pēc kur likt, un kā kur un ko, jā, un tad es viņam pa to liku sakārtot manu krājumu, un viņš arī aiznes, viņš saka, jā, ir sakārtojis, un es lasu, no cik ģeniāli, kā viņš šitā pēc tāda dzejoļa ielicis pilnīgi šitādu, un Nē, es domāju, kā tas Aivars vienkārši, nu ko tu padarīsi tam ģēnijam? Es saku, bet kāpēc, kā tu? Viņš saka, ko tu āksties? Viņš kā kārtas jaut. Viņš sajauc kā kārtas un rekur tev ir sakārtots. Ko tu tur ņemies? Un tā viņš arī daudz šitādām niansēm. Un faktiski pēc tam es arī sapratu, ka nu, tā īstā dzejoja. Nu, varbūt pirmo pēdējo tā apskatās, ja, bet pārējos tad tā. Nu, tā atbrīvotība vai tāda viņam bija, nu, kā saka, viss cauri. Bet tas, ka viņš to katru savu dzejoli turēja pa vērtīgu, viņam nekur nemētājās kaut kādas lapiņas un kaut kur pazaudēt vai ko, tad tas bija skaidrs un patiešām, kā mēs redzam, tā arī tas ir. Tiešām katrs dzejolis ir tāda vērtība, kas Latvijā varbūt ar laiku, ar vien vērtīgāks kļūst, tā kā vecs vīns. Nu, ko vēl kādam piebilst vai pa ko? Interesanti, viņu dzējas rindas numurēja un par rindu saņēma rubli, bet tur ir tikai numuriņa un rindas nav. Interesanti, ko viņš... Jā. Jo viņš, nē, tieši tā. Ja viņam ir punkts, ja nē, viņš pilnīgi precīzi, tas nav tā, ka viņš... Ja punkts, viņš liek, tur astotā rindiņa, bet tur neko neieraksta, tur ir astoņi tikai. Bet patiešām skaitīja pēc rindu skaita maksāja. Un to astotnieku bija jāskaita kā rinda, ko tad dzejniekam padarīs. Un viņš arī man lika, vai ne, kad lai nerakstās garās rindas, vai ne, gan tāpēc, ka tas ir pirmkārt lasītājiem garlaicīgi, ka tā, un kad... Un nobeigt ar sunim ar asti, nobeigt ar un kā, un tad nelikt viss priekšā. Viņš savu tādu rindu veseli viņam teoriju ar tām rindām. Jā, nu jādzīvo arī bija tajā laikā, kaut gan kafija bija tikai 7 santīmi, nu 7 kapeiks. Bet nu, te Aivars kā tāds puķu bērns arī, un kā kāzas, un puķu dārs, un putnu dārs, kur arī tādā, tās ir veseli, nu, kā saka, atkal varētu veseli lasījumu pa to stāstīt, kad zināmā mērā viņi ap viņu pulcējās arī tāda neformāļu tādu, ārpus šī režīma esošu cilvēku tāda bohēma, kā mēs tur nu, tagad sauktu svešvārdā, bet un skapis, un putnu dārs, un kaza, un tās jau tādas vietas, kur bez Aivara tas tā vispār nevar notikt. Un tās arī tādas. Man liekas, ka vajadzētu uztaisīt Neibarta Vārdnīcu. Vārdnīcu. Jā, viņam tik daudz tie jaunvārdi dažādie un viņa īpatnējie vārdiņi, kad ģeniāla ideja. Pat ir iegājusies jau arī pat valdā, un tā. Kā man liekas, ka būtu interesanti? Pareizi, jā. Nacionālā bibliotēka. Kas?
vārdu? Neimbert, jā. Kāpums vārds nozīmē. Ne muzejā, bet izstāda. Ļoti labi. Bet viņa, nu tā ir, bet nu, tev vajadzētu tiešām. Tur tā arī pierakstīts, ka Vilcāns ir zaķā. Es atceros, kā viņiem bērni, kur burtniekos viņš aizgāja peldēt, nu tai karjerā viņš peldās, nu tur peldīksies ar savu bārdu, tā bārda tā, pēc tev peld uz muguras, viņš labi peldēja uz muguras, un viens maziņš tāds saka, reku sala vecīts peldās, tāds mazs bērniņš, jā, un ka iepazinās, viņam vēl bija, šiešām bija parādība, nu es jau tā vēlāk, es tā, atceros, sēžam pie ugunskura un tāds cienījām izskats sirmgalvis, dzējnieks, man likās, pēkšņi pierāpo pie kājas un ieku. Viņa arī tāds kroņa numurs. Jā, jā. Viņš bija no Sokrāts. Nē, viņš goda kājās tikai tāpēc, ka viņš gribēja izrādīt tev savu pati. Jo viņš visiem nekoda kājas. Es zinu, ka man ir arī bija šitas piepaņēmiens. Bet goda tikai tiem, kuri bija cienīgi, ja viņiem nekoda. Nu jā, tā kā redzi materiāli skolniekiem, teic, te daudz varbūt tādas lietas jums te neizstāst, jo te filmējās un tā. Bet, nu, principā skaidrs viens, kad vajadzēt gan par Aivaru, gan romānu uzrakstīt, kur būtu, nu, patiešām tur būtu interesanti un arī kādu piemineklīti, tas piemineklīts, tas nav burja, Iman burja. Variantā bija tāda spēļa laukumā, kur viņš būtu un karūsels. Tā, kad tāds, nevis viņam kā tādam piemeneklim, bet kā spēļu laukuma elements karūselīts. Tur Aivars un tad viss tur tā kā iesēžās ap viņu un tad tur stumju un nu, riņķoja tāda.